Mākslīgais intelekts spēj radīt ne tikai tekstus un attēlus, bet arī atdarināt cilvēku balsis. Jau pērn Latvijas televīzijas raidījums aizliegtais paņēmiens eksperimentā ar robota palīdzību, piemēram, viltoja Latvijas prezidenta Edgara Rinkeviča dialogu ar ASV prezidentu Džo Baidenu. You know, Joe, back in Latvia, we have a tradition of keeping turtles in our gardens. Tehnoloģijas nemitīgi attīstās, un to izmanto arī dažādi krāpnieki, toskait ietekmējot vēlēšanu kampaņas un to norisi. Šis arī ir viens no jautājumiem, kuram jābūt gatavam, balstoties gan uz Slovākijas pieredzi, balstoties uz citu valstu pieredzi, kaut vai arī, nu jāsaka, arī uz personisko pieredzi, jo es jau esmu vismaz divas reizes piedzīvojis situācijas, kur esmu aicinājis, it kā es esmu aicinājis Facebookā kaut kur investēt. Mākslīgā intelekta regulējums arī starptautiski ir viens no aktuālajiem dienas kārtības jautājumiem. Šīs jomas attīstība ir tādā līmenī, ka jau tagad viegli var veikt grūti pamanāmu maldināšanu, ietekmēšanu, manipulēšanu un dezinformēšanu. Likumdošanas iniciatīvas mērķis ir nepieļaut sabiedrības maldināšanu priekšvēlēšanu laikā un lai vēlētājs būtu informēts par mākslīgā intelekta izmantošanu. Prezidenta iesniegto iniciatīvu atbalsta arī premjere, uzsverot, ka regulējumam ir jāseko tehnoloģiju attīstībai. Es uzskatu, ka tā ir ļoti laba iniciatīva, jo nu, tas var būt mulsinoši, ja mēs redzam kaut kur, ka valsts prezidents aicina investēt, tad mums automātiski gribētos uzticēties šādam aicinājumam. Rinkevičs norāda, ka piedēvēt politiķiem lietas, ko viņi nav teikuši, ir liels drauds demokrātijai un cer, ka regulējums būs gatavs un stāsies spēkā līdz nākamā gada pašvaldību vēlēšanām. Artūrs Olševskis, Latvijas televīzija.